Sveicināt Rīga TV 24 skatītāji, kā jau ierasts katru darbdienu pulkstens, 5:00 raidījums, preses klubs. Jautāsiet, kāpēc nav Aivis Ceriņš? Šodien aizvietoju es, Pelnu Muzikanti. Bet tik un tā nemainās raidījuma formāts, runāsim par aktuālajām tēmām, kas šodien ir. Un jāteic gan, ka ne tikai šodien, arī dzen jau iepriekšējās pāris nedēļas. Un visticamāk turpmākās pāris nedēļas vēl par šīm tēmām arī tiks runāts. Proti, runāsim par bēgļiem, runāsim par zemesardzi, runāsim arī par labām lietām. Un runāsim arī par to, nu, tā ir gan gadiem jau tāda ejoša tēma. Ir viņa aktuāla vai nav? Vai mums ir problēma ar alkoholu vai nav? To visu mēģināsim šodien noskaidrot ar šīs dienas viesiem. Un man ir gods stādīt priekšā šodien režisori Ilona Brūvere. Labdien! Saimes deputāts Arvīds Platvers, sveiki! Labdien! Un mākslinieks Juris Dimiters. Labdien! Labdien! Uzreiz ķersimies klāt pie pirmās tēmas, varbūt. Pirmā tēma mums ir tāda gadiem ejoša. Agrāk runāja par to, ka no padomju laikiem aizgūtas tradīcijas saistībā ar alkoholu lietošanu, masveidīgi un daudz. Tad vienā brīdī parādās, ka jaunieši savukārt jau arvien ātrāk un agrāk paliek pieauguši vai vismaz grib būt pieauguši. Nu, lūk, un šodien arī jauna ziņa, proti premjeras ārštata padomnieks veselības jomā Renārs Putniņš. Rīga nodēvējas par alkoholiķu paradīzi, komentārā medijam aprakstot savus novērojumus Vecrīgā, kurā vairāki jaunieši, bērnu pulciņš, nu, teiksim tā, knapi staigājot gājuši par šo te mūsu Vecrīgas brūģi, un vienlaikus arī novērojas, ka turisti šo te epizodi ir novērojuši, un tāpēc arī saka, ka ļoti no daudziem aspektiem šis te tieši moments tomēr parāda, kā viņš teica, Latvijas galvaspilsētas neformālās sejas vaibstus. Nu, kā jums šķiet vispār, vai par alkoholu vai alkohols vēl joprojām ir problēma Latvijā, vai par to vajadzētu runāt, vai par to vajadzētu kaut kādā veidā aizliegt vēl nedaudz robežot kaut kā Timterkungs? Ilona. Dāma. Es domāju, ka tas ir ļoti nu, tāds dīvainis skatu punkts tādā vērtējumā, ka tas ir tāds padomju laiku it kā mantojums, jo visā pasaulē cilvēki iedzer īpaši lielās pilsētās, restorānos, kafēnīcās, arī jaunāk cilvēki. Tas nav nekāds noslēpums un nekas tāds īpašs. Protams, ka varbūt pirmā, otrā reize ir tāda, ka viņi no kājām krīt nost. Nu, tā uz mani jūs paskatāt. Es tā vienkārši meklēju atbalstu. Varbūt, jā. Vai tas tā ir vai nav. Ja? Un, nu, tā gadījās, ka ārzem turisti bija klāt, bet kas man izbrīna drīzāk šis Putniņkungs, ja, kurš iedzers tikai teikas, kas tā uzsvēra šajā. Tā laikam Dēls publikācija atkal, ne? Ne, tas kas jauns, kaut kas līdzīgs, ja. Bet interesants fakts, ko jau minējāt, ka iedzert nav nekādas, nav nekur nav nekas šokējošs, tas ir normāli, bet vai nu, vajag prast, ka, teiksim, vajag prast un vajag saprast, cik tu vari, cik tu nevari un kādu tu drīkst. Un varbūt, ka... Nē, nu, pēc tādas loģikas, ja dzert ir legāli. Tas nav nekas aizliegts, ja? Nu tad varbūt, kad tā alkohola paradīze, tas būs Rīgai tā kā tāds veiksmes stāsts. Es skatos no tādas mākslinieku pozīcijas, drusku no tādas plakātistu tādas pozīcijas, tā kā tāds, tas varētu būt tāds paradoksāls veiksmes stāsts, kad Rīga tiek prezentēta kā alkohola paradīze. Jo mēs jau visu laiku domājam par kaut ko, ar ko mēs varam izcelties. Rīgas reputācija. Rīgas reputācija, tad Rīga ir alkohola paradīze. Brauciet. Nu jā, kaut ko vajadzētu. Tas varbūt šitas būs tas, tiešām. Es jā, arī domāju. Jau tagad skandināvu turisti dēļ zemajām cenām dodas uz Latviju, uz Rīgu. Un. Bet domāju, tas varbūt... Tās cenas atvainojas, pie mums nemaz nav tik zemes. Tā kā nevajag tā... Nē, nu salīdzinoši ar Skandināviju. Skandināvijiem labi, Skandināvija, ir bet Skandināvija jau tepat vien ir, bet ir taču... Ne jau pasauli no Skandināvijas pastāv. Un tad jau jāsaka, tas cenas mums tiešām restorānos nebūtu nav. Platvēr, ne, bet bez šaubām tā, tikai ko es gribu pateikt, ka tā pieejamība, tā lielā pieejamība, tā bez šaubām nebremzē šo, teiksim, to tādu tieksmu, un tā varētu būt tas negatīvais aspekts, kādēļ jauns cilvēks, jā. Nu, ja viņam nebūs uz katras stūra tas alkohols pieejams, nu, viņš varbūt, nu, viņš nebūdams īsts alkoholiķis, viņš jau nemeklēs. Viņš meklēs kaut ko citu, nu, tādu tas tā. Platperkungs, kā jums šķiet? Es vairāk saistu šo jautājumu ar to, ka caurmērā ir jāpadomā, kāpēc ja, mēs lietojam alkoholu vairāk nekā vidējais vajadzētu lietot. Jo man ir bijis iespēja savā mūžā pabūt visos pasaules kontinentos,
Un ar lielu baudi es skatījos, kā svin svētkus Austrālijā, Japānā un Eiropas valstīs. Ja? Nu, pa Vāciju nerunāsim, kur ir Oktoberfest un alus tur plūst vai ne, spaiņiem. Es domāju, ka šeit ir vienmēr jau būs plusi un mīnus, jo tas ir biznes. Godīgi sakot, ja mēs gribam piesaistīt turistus, un vecrīgā, man liekas, ka lielākā daļa tomēr turisti, pārsvarā. Nu, protams, arī Rīgas iedzīvotāji, un kas atbrauc ciemos no laukiem. Man vismaz liekas, ka mums būtu tā metodiski mierīgi jāizsver, ja, cik mēs varam atļauties piedāvāt šo alkoholu, ja, pa kādām cenām un ierobežot viņu, jo mēs esam saskārušies, ka tikko mēs kaut ko ierobežojam, tas sākās, ja šīs pelēkā zona atverās vaļā un cilvēkam, ja ir tieksni pēc alkohola, viņš dabūs viņu to nakts vidū. Tā kā es domāju, ka šeit ir vienkārši audzināšana un domāšana par to, kā ierobežot, ja, lai varētu, nu, nu, samazināt tās negatīvās izpausmes formas, kas ir. Un es domāju, ka ļoti, ļoti tas saistās ar skrupulozu, ikdienas darbu pie tā, ka alkohols ir kaitīgs, alkohols ir kā negatīvs, piemēram, rezultātu dot ķermenim, bet izbēgt no tā alkohola, nu nevar, tas muļķības. Nu, es domāju, ka mēs visus svētkus svinam, ieskaitot Jāņus, tajā mums jāpāriet pilnīgi uz nu, bērs sulām tikai. Nu, ja teiksim, mēs runājam, ka svētkos neņemsim vērā šos atsevišķos gadījumus, ka tas ir pat varbūt tradicionāli un tradīcija ietveros tā reizēm ir, bet kā jūs iepriekš arī minējāt, Ilona, ka visur vienmēr dzēr, kā jums šeit vai laikam ejot, arī ir mainījis šeit dzēršanas paradumi vai izdzeramā daudzums? Vai tas nē, tu esi mazāk varētu tā kā novērtēt. Es nezinu, es tiešām es nezinu, es maz Latvijā nē, staigāju pa krogiem, es kā profesionāls, maz bērns neredz tur, es nezinu. Es kā profesionāls varu teikt, ka nu, vienkārši vairāk ir tie alkohola šķaidīšanas veidi. Ja? Mēs padomu laikā jau nebija tik daudz iespējami tie nu, kokteļi, ja? Jā, ingredienti, teiksim tādi kā tur švepi un Pepsi Cola vai nu Coca-Cola un enerģijas dzērieni. Toniku, ko liet klāt un tā kā tādā veidā, lai gan, teiksim, tāda alkohola paradīze man uzreiz saistās ar vienu te veikalu uz bijušās Ļeņina ielas, kur viņš saucās Glauvīna, kur arī Ararats, kur arī ieiet iekšā un pa 50 kapeikām konjaka automāts bija, kad konjaka automātā iemet 50 kapeikas un tur tev izlēja konjaku. Nu, tā bija tāda paradīze. Nu, smāku padarīt. Es domāju, tiem, kuriem ir kāda noteikta nodarbošanās, un ka viņam ir mērķis kaut ko dzīvē sasniegt, un viņam ir kolosāls darbs, kur viņš nevar atļauties varbūt nākt, nu, neizgulējies vai varbūt tās alko reimā, tur ir viss kārtībā. Tur problēma sākās tur, kur ir bezdarbs, kur ir cilvēkiem ja, nesakārtot nākotni, ka viņš neredz perspektīvu, viņš tad vienmēr sakot, nu, izlaižās, kā mēs sakām, elementāri. Tā kā es domāju, valstiskā līmenī jādomā, jā, ir jāaudzina jā, un jāskatās, lai mums būtu mazāk šīs iespējas. Nu, bet tā nav tā vecrīgas dzeršana. Nē, tā tas, protams, ir bezdarbības rezultāts, kas īstenībā savēlkās kopā ar iepriekš minēto par jauniešiem, jo Eiropā šobrīd viena no lielākajām problēmām jauniešu bezdarbs. Iespējams, tieši tāpēc arī viņi jā, vairāk un šobrīd parādās kaut kur nu, teiksim, tādā publiskā vietās, jo ir šis te bezdarbs. Bet es gribēju nocitēt ātri, kā Putnīkungs minēja, agresīvas dzērāja kompānijas sabiedriskajā transportā. Viņš novēroja slinku un vienaldzīgu municipālā policija. Nakts alkohola veikali, kas maskējas par kafēnīcām, azartspēļu ēlas, lombardi, ikus katra stūra un centrāla tirgus, kur ļoti daudz un dažādi nelegālie spirti un cigaretes. Nu, tāds viņš uzskaitīja uzreiz visas galvenās lielākās problēmas. Mēs iepriekš runājām par tādu globālu vispār vai Latvijā ar problēmu. Vai jums šķiet šīs te problēmas ietekmē arī šo iemeslu, kāpēc viņa prāta vai daudzu citu prāta dzer vairāk vai dzer neapdomīgāk? Nē, no katram gadījumam vienmēr jāatzīmē, ka ir pozitīvas lietas, ka es varu, man ļoti vajag un es varu dabūt. Un otrs, vai tas ir atkal labi, ka visi var dabūt. Ja, tad nevienmēr būs šī dilema, cik mēs varam ierobežot un ko mēs drīkstam ierobežot, jo tikko mēs legalizējam kaut ko, ja, tad kaut kas mainās līdz ar to, varbūt mainās situācija, mainās attieksme, bet tikko mēs aizliedzam,
mums sākās pretdarbība. Jā? Mēs visu laiku saskaramies ar to, ka kāds neizpild funkciju līdz galam. Tad, nu, atsimredzot, ja mūs skaidri, mēs zinām, ka tajā un tajā vietā Rīgā, jebkurā laikā var dabūt alkoholu, vai tā policija to nezina, nu, vismaz piedodiet. Nu, man liekas dīvaini, ja es to zinu, kā var policija nezināt. Ja? Ja tad man viņiem jāatgādina katru dienu. Tā kā es domāju, ka šeit ir valstiskā līmenī daudz lietas, vienkārši jāsakārto. Nu, ir taču likumi, ir viss, bet mēs kaut kā vai nu viņus ignorējam, vai mūs pietrūkst kapacitāti, lai to sakārtot. Ja? Un, protams, ir cilvēki, kas izmanto. Un tad vēl, kas ir ļoti svarīgi, vismaz vienā sprādā, ir vecumposms, kad cilvēki vienkārši grib patrakot, un viņi nevar nobremzēt tev, viņš tik un tā to darīs. Ja? Bet paiet tas laiks, un viss normalizējās, un vienmēr sakot, ir jārada apstākļi, lai nebūtu traģiski seks tam visam, ja? un lai nebūtu sabiedrībai kā negatīvs rādītājs, ka mēs esam dzērāji tauti vai pie mūsu ar alkoholu dzert vai necī grib. Tas ir jāmazina, protams. Man likās, pirms aizkadrā arī Ilona teica tieši šo frāzi, ātrāk sāks, varbūt ātrāk kļūst pieauguši un arī noies. Nē, es domāju, ka tas saistīts arī tāda vienkārša dzeršana, saistīta arī ar sociālo situāciju, kurā daudz cilvēku atrodas. Jo alkohols jau palīdz aizmirsties. Un tas ir pilnīgi skaidrs, ka cilvēki viņu lieto, jo viņi ir ļoti daudz cilvēku izmismā. Es domāju, ka būtu par to, drīzāk par to jādomā, kā mēs savā valstī varētu saviem pilsoņiem nodrošināt, teiksim, cilvēkiem, lai viņiem būtu darbs, lai viņiem būtu kaut kāda nākotne dzīvē, lai viņiem būtu kāda cerība, jo viņiem citādi nekas cits neatliek. Vai viņi tur dzer, vai brauc prom, ja, jo būtībā te tā kaut kā neizskatās, ka te vispār kaut kas notikt. Ja? Jo tomēr es jau vienmēr esmu uzskatījis valsti, nu tas gan vairāk no tāda sociālista viedokļa, ka valsts tā ir viena ģimene, ja, un mēs esam paši noveduši kaut kur zināms slāņus pie tādiem, nu, kas ir absolūti outsideri, bomži, bezdarbnieki, un ir vesels nomals, vesela rajona, nu, kur tikai tā, teiksim, var uzturēt sev pie dzīvības, nu kaut kā, nu tas viņiem ir tas vienīgais prieks. Tātad es... man liekas, ka te tā izgaismojās divas problēmas – bezdarbība, otrs, kā arī šīs te valsts šobrīd situācija, ka reizēm iespējams ir šī bezizejas situācija un vēlās cilvēks vienkārši tīri emocionāli aizmirsties no tā visu. Un kas attiecas uz jauniešiem, jā, sevišķi no 14 gadiem līdz 20. Posmā, viņi vēl mācās vidusskolu, aktīvi darbojās vēl vai savu profesiju apgūst. Jā, no cik mums Rīgā pie skolām ir stadioni? Kur tie bērni tiek vienkārši iesaistīti sportiskās aktivitātes, kur ir spartakiāde, skriešanas, mešanas, disciplīnas un tā tālāk, lai viņam nebūtu laika, nu, piedodiet man staigāt pa Vecrīgu, vai ne, un kuplināt to varbūt, nu, to iedzerušo skaitu, ja. Mēs varētu tā statistika izvest, piemēram, pie kurām skolām ir šie stadioni. Mūsu faktiski daudz skolas ir centrā, ja, un tur tie bērni, tā ir viņa sporta zāle, ir maz kaut kas un tā. Es domāju, ka ir jādomā valstiskā līmenī, ja, ko darīt ar jauniešiem un kā viņus stiprināt, ja, aizraut un nodarbināt. Jā, tik tiešām tas arī bija jautājums mans, nu, noslēdzot šo tēmu, ko darīt, kā varbūt risināt šo situāciju, viens nodarbināt, otrs es pieļauju, ka lai nodarbināt no sākuma ir jāmotivē viņi, lai viņi vispār gribētu būt nodarbināti. Vai ne? Nu jā, bet ja viņi arī grib, viņi tā īsti, nezinu, ko, viņi nav tik pieredzējuši, lai viņi varētu to izdarīt, jo tomēr ir, viņi dzīvo valstī, 21. Gadsimtā, šī ir civilizēta valsts, kā mēs tā kā gribētu. Nu, ir civilizētā valstī. Valsts ir arī atbildīga par saviem pilsoņiem. Ne tikai pilsoņi maksā nodokļus, bet arī valsts piedāvā pakalpojumus par to. Un es domāju, ka šis pakalpojums grozs nav pietiekami pārdomāts. Sociālā sfēra tad? Protams, neapšaubām. 21. Gadsimtā mēs neesam. Visam pietrūkst līdzekļu un naudu. Ja, jo nekas jau nekā nerodās pats no sevis. Visur jābūt tik kaut kādai zināmai kārtībai un naudai, lai varētu šo kārtību realizēt. Nu, pareizi. Nu jā, mēs jau dzīvojam uz parādu. Nu. Bet daudz valsts dzīvos parādu. Mēs jau neesam nekāds izņēmums. Nu jā, tā nekāds, ir tāda pēdējā, mēs jau neesam nekāds izņēmums, 50 gadu moda. Nekādā veidā. Tikai tas, ka kaut kā sociālā domāšana mums ir tādā slimīga uztvere uz to, tāpēc, ka mēs nākam no sociālas, mums bail no tā. Bet ir jāsaprot, ka sociālā domāšana un sociāla valsts nav sociālistiska valsts. Tas ir divas dažādas lietas. Ja? Un būt
asociālai vai nesociālai valsts sistēmai, tas tiešām jau ir būtībā noziegums. Jā, jo principā arī šie te faktori, mēs kaut kā paspējām šajā tēmā pieskarties gan pie sociālās, gan pie, nu, teiksim, darba vietām, kuras vajadzētu nodrošināt. Jā, tātad, protams. Tātad tas nozīmē, ka vajadzētu atbalstīt uzņēmējus, lai viņi vairāk ražotu. Jā. Ir ļoti daudz un dažādi aspekti. Kaut vai programmas. Paņemt kaut vai Norvēģijas pieredzi. Vai... Norvēģijā veikalos alkohola nav speciāla veikala, kur viņi var dabūt un tā tālāk. Un tā joprojām. Nu, papētīt, vai tas ir pozitīvi vai slikti. Kā būt pie mums, varbūt citu valstu pieredze apsīries. Un ņem piemēru. Ir vēl vidus tajā Āzijā, tur arī tur ir dažas valsts, kur ir palho pat nu, baidās runāt skaļi. Ja? Kā tur tā visa lieta notiek? Vai pie mums to varētu izdarīt? Ja arī mēs esam tik liberāli un demokrātiski, ka mēs vienkārši ļaujamies tai skaistai straumē, visi pelna naudu, šeit ir pievilcīga vide un tā, un uz priekšu. Tā kā ir, es saku, ir plusi, un ir mīnusi, un vajag tā apskatīties, jā, apsīries abus tos galus, kas mums izdevīgāk ir. Un tad varbūt pieņemt kādu tādu lēmumu un metodiski, mierīgi to arī tā veidot, jo nekas strauji nenotiek. Vēl pēdējais jautājums, noslēdzot šo tēmu, tiešām vai kaut kādā ziņā te arī atbildīgi, pieņemsim, ir vecāki pie audzināšanas, vai tas tomēr arī laikam ejot gadiem, ejot, kā tur vienmēr ir bijis šajā vecumā, ir bērni vai jaunieši nekontrolējamāki un no tā nevar izvairīties, vai tomēr, teiksim, vecākiem arī ģimenes ietvaros ir iespēja kaut kādā veidā to nedaudz nokontrolēt, lai šādas situācijas, teiksim, tādas, nu jau galējas situācijas nenotiktu? Es domāju, ka ģimene ir pats galvenais audzināšanas process un ļoti daudz problēmas ir tieši tajās ģimenēs un arī skolā ar audzēkņiem, kuriem ģimenēs nav sevišķi, varbūt, kā mēs sakam, normāla parādība. Nu, nav noslēpums, ka mūs vai nu abi vecāki vai viens dzer vai dzīvo pie vecmāmiņas un tā arī varbūt tās lieto alkoholu un viņš ir vienkārši atstāts tādā pašplūsmā. Par to netiek runāts. Par to netiek apspries, ne plus, ne mīļa. Viņš redz, ka tas ir baigi laba, ne? Un tā skanīgi, un viņam tas patīk. Ja? Un es domāju, ka šeit te ir tā lieta, par ko mēs runājam, ja? Ka mūsu valstiskā līmenī jādomā. Un arī jārūpējas par to, lai ģimene arī, nu, mums vēlis būtu jāatrod kaut kādu līdzekļu, kā palīdzēt šim ģimenēm no tā, kā mēs sakam, no šī purva, ko mēs zinām, alkohola, drinka, katru dienu, nedēļām, mēnešiem un jā, gadiem, ka viņi tomēr kaut kā rautos ārā. Jo tā statistika ir ļoti nežēlīga, jā, jo mēs apsimies, viņi baisa pat. Jā, un, jā statistika jā. Principā uz vienu Latvijas iedzīvotāju gadā 10 litri. Tas ir ārprāts, tas ir daudz. Stiprais spirts. Jā. Tas ir redziet, 10 litri, ir tā, var jau pie, var teikt, es visu vakar dzēru, bet es sēdēju kā normāls cilvēks pie vienas vīna glāzes un stundām runāju un malkoju to vīnu, jā. Un te pašā laikā ir kompānijas, kur par trim stundām uz degunu man izdzeru pudeles, jā. Nu, tā kā tā ir milzīga starpība. Jo cilvēks ir izglītotāks, jo cilvēks ir aizņemts ar savām lietām, jā, ka viņam ir darbs, viņam ir, nu, tās lietas, viņam neatliek laika, ja, domāt un novirzīties no savu mērķi ar alkoholu. Mēs gandrīz pirmo pusi jau raidījumu laikas un norunājuši par šo tēmu. Iesim tālāk, skaidrs ir viens, ka, protams, arī nedzīvojot tādā pilnīgā utopiskā cerībā, tomēr ir jāmaina absolūti pilnīgi visi apstākļi, lai varbūt šādi neveidotos, bet tajā pašā laikā tas ir diezgan saprotami. Atbilstoši vecumam iespējams, un tur vajadzētu visticamāk nākt no iekšienes, no ģimenes un tā tālāk. Bet turpināsim tālāk ar kādu ziņu, kas varbūt no paša sākuma vai jūs esat sekojuši līdz arī pēdējām ziņām, kas ir saistīta ar tieši seksuālo vardarbību, kas ir bijuši tieši Liepājā, kur ir bijuši divi šie te, kungi gados, kas ir seksuāli izmantojuši meitnīti. Vai esat dzirdējuši kaut ko, esat bijuši lietas kursā par šiem te notikumiem? Es esmu lasījusi tikai par šo spriedumu un sabiedrības viedokli lasījusi. Nu, tas ir briesmīgi, tur vispār jau komentāri gan izvien nav. Nu, es tikai domāju, ka... Nu, Es domāju, tie slimi cilvēki, nu, ko tur var, es nezinu. Es varbūt nedaudz atgādināšu īsi, ja nu gadījumā kāds nezin vai neatcerās, tad jā, šī lieta bija par to, principā par mīksto sodus diviem šiem te kungiem, kuri ar netiklām darbībām
bija vardarbīgi, tā var teikt, 5 gadus vecajai meitenei, un viņu mīkstais sods bija tikai pārsimt stundas piespiedu darbu un nedaudz pāri 1000 latiem soda naudu. Un sabiedrība eiros, atvienies. Un sabiedrība bija ļoti sašūmējušies. Visi teica, kāds tā var būt, kā var būt tā. Vienalga, netiklas darbības vai pedofīlija, tas ir viens un tas pats, tā ir kaut kāda, tā ir vārdarbība un tā tālāk. Nu, lūk, un šajā visā sakarā arī, protams, šī tēma visu laiku tiek attīstīta, par to tiek runāts, par to tiek visu laiku diskutēts, ko vajadzētu mainīt, kā vajadzētu mainīt. Un viena no alternatīvām ir, ka visu šo seksuālo varmāku publiskais reģistrs būtu jāpasniedz publiski. Tātad, ja kurš no mums varētu apskatīties vārdu uzvārdu, dažādas personas datus, visu to, kas nepieciešams. Protams, tur no cilvēktiesības puses rodās uzreiz citi jautājumi, bet arī tiesības sargs saka, ka nu, šāds lēmums nebūtu īsti. Kā jūs domājat? Nu kā tad sanāk, kad es sastādu savu seksuālo varmāku sarakstu, kas man it kā varētu būt bērnībā uzmākušies? Nē, tie jau būtu faktiskie tādi, ko faktiskie tiesa... tādi, kur jau ir... Kur jau pieķerti. Kur jau ir pieķerti. Nu jā. Nu, man ir grūti komentēt, jo es arī maz esmu lasījis. Es tagad skatos, ka tur jau notiek atkal kaut kādi citas versijas. Un tā tālāk, ka vispār šiem procesiem tomēr būtu jābūt pamatā slēgtiem, lai presa nevar tur tik daudz uzpūst šos... Nu, interpretēt un pēc tam kūdīt tos pūļus un tā tālāk. Ja? Jo sodiem bez šovam, ka ir jābūt bargiem un tā, ja? bet viņiem jābūt absolūti profesionāliem. Tad jābūt pamatotiem, un arī šī te viena no lietām arī šķiet līdz. Jā, bet atkal no otras puses jau ir jau lietas, kas pie visatļautības, ja, kas mums ir, teiksim, absolūti tāda pornogrāfijas visatļautība, kad viss ir internetā pieejams, sākot no tagad jau no bērna kājas, ja tu nospied, kad man jau ir 18 gadi, ja, tā... tad tu uzreiz var apstīties absolūti visu. Ja? Nu, tad tas jau cilvēku bieži vien provocē. Es saklausīju tādu vienu frāzi, ka vajadzētu vispār būt slēgtiem šiem procesiem. Nu, šajā gadījumā sabiedrība ļoti iesaistījās, pikitēja vāc parakstus, lai pārskatītu šo lietu. Vai sabiedrībai, tāds jocīgs jautājums, bet sabiedrībai vai vajadzētu iesaistīties katru reizi, kā viņiem šķiet, ka tas ir netaisnīgs? Nu, internetā pēc tam parādījās arī video, kur divus kaut kur kādā vai Austrumu valstī vai kaut kur divus nosita rungām. Brīnišķīgs video ar tāds, nu, vienkārši tā, nu, šausmīgi. Nu, vai mēs atgriezīsimies pie tā? Tā ir šī pūļa provocēšana. Platverkungs, jums arī noteikti viedokli šodien? Man liekas, ka mums nav līdz galam izsvērti, ja, tā, varbūt tā sekas. Jo redziet, kas paliet, mēs baidāmies un visādi mēģinām saprast, ja, nu, arī kā piemērs tu teici, kad uz ielas tu ņem un kā teikt, paši spriedumu pasniedz, ja, daudzot un nositot vai kaut kā savādāk. Es domāju, ka mums ir nu, tāda tendence, nu, tagad mēs pārdzīvojam par tiem, kas būs ar viņiem, ja viņiem tagad, ja, tur, nu, tagad paziņos un tā tālāk. Bet man jautājums viens ir, vai kāds ir aizdomājies, ja, ko tā meitenīt, ko viņi tur pieņesim arī, nu, paši pateica, ka viņi sevišķi tur neko nav izdarījuši un tā beigās izrādījās, ka bez maz vai tikai pa gabalu skatījušies. Ja, ko tā meiteņa jūt, vai viņi faktiski sakropļot uz visu mūžu, jūs man piedodiet to atgūt, vai es normālu psihi nevar. Es nezinu, kam jānotiek, lai tam cilvēkam, pret kuru izdīt seksuālā varmācība, lai viņš pēkšņi to visu aizmirst. Nu beigsim vienreiz par to runāt. Ja? Ir cilvēkam, kas to pārkāpumu izdara, ir jāzina, ka tev par to būs. Ļoti stingri jāatbild, ja? Gan tiesas ceļā, gan sabiedrības priekšā visi, ja? Jo man personīgi ļoti uztrauc, ja? Tieši šis moments, ka mēs nevis runājam par to cietušo, ka viņam ir, piedodiet mani, sabeigta visa dzīve, viņam faktiski būtu pa jaunu jāpiedzimst un jāaug, un lai izvairītos no šiem varmākām. Ja? Un kā paralēli es varu pateikt, tas pats attiec uz maziem puisīšiem un tā tālāk. Ja? Viss. Un otra ir par narkotikām. Nu, ir valsts, kurās tiešām tas sots ir liels, un cilvēks, kas tirgojas ar narkotikām, viņš labi zina, ka viņš iebraucot tajā valstī, viņam būs augstākais sodmērs vai mūža ieslodzījums. Latvijā to var ievest 2 kilo mierīgi, un nekāda problēma nav. Ja? Tā kā es domāju, ka mums ir
kopumā ir jāizvērtē tiešām, jā, tās sekas, kas tās, ko nevar vairs izlabot, un par to viņam jāsod, jā. Es personīgi uzskatu, ka ja šāds likums parādītos, tad noteikti, ja kurā gadījumā viņi varbūt vairāk baidītos no šīm te darbībām, jo jā, a tagad viņiem ir 400 stundas, es pastrādāju un daru tālāk tās lietas. Un otrs ir, es ko es gribu ļoti īsi vēl tik pateikt, ir jābūt datu bāzē, kur es, pieņemsim, kā skolas, pieņemsim, direktors, varu iet pa šo cilvēku, uzzināt, kas viņš ir par cilvēku. Turpināsim šo sarunu noteikti pēc reklāmas pauzes, pēc 4 minūtēm. Turpināsim par šo un daudz ko citu. Palieciet kopā ar mums, būsim atpakaļ. Un esam atpakaļ jūsu ekrāno šobrīd raidījums preses klubs. Jā, jā, otrā puse ir pienākusi un atgādināšu, ar ko šodien runājam. Runājam šodien ar Saeimas deputātu Arvīdu Platperu, ar režisoru Ilonu Brūveru un mākslinieku Juri Dimiteru. Un iepriekš pirms reklāmas pauzes palikām pie tēmas par seksuālo varmāku publiskošanu, viņu datu publiskošanu un palikām pie tādas tēzes, ko Platperkungs minēja, ka tomēr viņiem būtu jāzina, ka darot šādas darbības pienākās arī ļoti pamatīgs sods gan sabiedrības priekšā, gan dažādi instanču priekšā. Kā jūs domājat? Piekrītat šim te, ka principā tad nekāda vaina, varbūt tad arī publiskojam un sakam, no kuriem būtu jāuzmanās iespējams? Tā jau laikam ir, vai ne? Kā jums šķiet? Nu, teiksim, bet tie, viņi arī ir cilvēki, kāds teiks. Tā ir. Viņus jau liek slimnīcā. Jāturreiz restēm. Un viņiem tur arī jāpaliek. Un tā viņiem tur jāsēd. Jā. Tad jāmaina sots ir uz mūža ieslodzījumu, varbūt, lai nav tā. Es domāju, ka publiskot uzreiz nevajag visos masu mēdījos, tas vienkārši varbūt nebūtu sevišķi prātīgi. Bet ir tomēr jābūt datu bāzē kaut kādam nu, pieietam ja, cilvēkiem, kuri formē savus piemēram, darba kolektīvus. Viņam tomēr par katru jāzina ir. Un protams, ka lai izbeigtu nākotnē, ka šie cilvēki tiek vairāk kārtīgi sodīti, jo izrādās, ka pieņemot darbā, tas direktors maz nezin to, nu, viņa CV tas nav rakstīts. Un varbūt no šī aspekta būtu vienkārši vērts padomāt, ka vajadzīgi tomēr ja, tāds nu, datu bāze, kurā var. Tas varbūt negluži sabiedrība. Jā, publisku. Jā, tas tīri jā, profesionāli, jā, bet kaut kur. Jā, profesionāli tā. Sevišķi, ne, kāda profesionāla sevišķi, komisija, kas jā. To izlēmi. Ne jau viens jā. Tiesnesis, kas varbūt kaut ko nezin, kaut ko prasa ekspertiem tā, bet īsti tāda ekspertu komisija, kur ir psihologi un psihiatri un mediķi un viss, un kas tad šo datu bāzi var sastādīt. Incidents likās fakts, ka tiešām viss šīs tēmas iet un visu laiku runā, ko darīt ar šiem varmākām. Īsti diezgan maz runā par to, ko darīt ar to upuru, ar to bērnu, kuram tad ir šī tad dzīve nu, sabojāta kaut kādā ziņā. Neviens īsti par to tik daudz nerunā, vai ne? Piekritīsiet arī, es teiksim, neesmu tā īpaši redzējis, kad izteikti par to runā. Visos šajos skandalozajos gadījumos, kas mums ir atspoguļot presē, jā, vismazāk tiek runās tieši par cietējiem, par to cilvēku, uz ko ir šī vardarbība īstenot. Jā. Mēs visu laiku tikai aprūpējam publiski, taisam imidžu cilvēkiem, kas varoņu darbu izdarījuši. Imants pedofilis šajā dienē nevaram atrast, vai ne, un tā. Vai ne, jo ja runāt par to, kas ar šo meitnīti notiek, kādas varētu būt nākotnē viņai problēmas, tas varētu būt pamatojums tam, cik bargam būtu sodam jā, jābūt arī pareizi, varmāk. Jā. Pareizi, vai ne? Nu, jā. Jā. Nu, Breiviks par 77 jā. Cilvēku nogalināšanu tagad studēs universitātē. Jā. Likums jau pieņem noteikti cilvēki. Nu, atcīmējot, viņiem nav gadījies ģimenē šī problēma. Es domāju, ka tad, ja gadītos, tad tas varbūt spriedums būtu daudz bargāks. Tik tiešām, es domāju, šī tēma vēl arī būs aktuāla ilgu laiku. Noteikti arī preses klubā turpmāko dienu laikā kādā brīdī parādīšies šie tēma. Nicevišķi vēl no cita aspekta, iespējams, tiešām no cietušā aspekta. Es jums priekš ņemsim nākamo tēmu un tāda laba ziņa. Beidzot, laba ziņa. Parasti, kad atnāk ciemiņi, saka, kāpēc visu laiku tikai par sliktām ziņām. Nu, tad ir beidzot laba ziņa un šogad ir par 700 cilvēkiem vairāk iestājušies zemes sardzē. Kā jums šķiet?
Mēs iepriekš nedaudz parunājām, tāpēc es nedaudz zinu to viedokli jūsu nostāju, bet kā jums šķiet, tad šī iestāšanās zemessardzē ir saistīta ar, nu, kaut nedaudz ar valsts patriotismu, ar aizstāvēt valsti, vai Ilona iepriekš minēja, ka tā ir vienkārši darbu, nevar atrast, dodos uz zemessardzi. Kā jums šķiet vispār? Šie rādītāji paši par sevi ir ļoti labi un vērā ņemami. Bet kāda varētu būt motivācija, kāpēc cilvēki dodās šie zemessardzes dienēšanā? Nu, es domāju, ka zemessardzes vispār ir tāds patriotisks jēdziens. Un ja tu iestājies zemessardzē, līdz ar to jau tīri formāli tu kļūst pa patriotu. Un tad sekundāri ir tā, nu... Tas būtu, nu, tāds oficiālais viedoklis, tas sekundāri tā naudas pelnīšana. Kā katram individuāli tā lieta? Nu, grūti pateikt, lai gan tas varētu būt arī krietnas atspaids ģimenei. Nu, nu tomēr kaut kādi, jā, līdzekļi, stabilitāte šajā brīdī. Bet, nu, zināms risks, ja nu gadījumā pienāk kaut kāda x stunda, tad būs jāiet cīņā un jādara un jāglāb valsts. Bet, nu, jautājums, vai ar tādu domu cilvēki arī ietiek šā zemessardzē? Es domāju, ko tad mēs, cik mums ir tanki, 1-2, kas mums tur ir? Es nezinu, cik mums ir lidaparāti, 1-2. Nu, ko kādu mēs varam aizstāt? Protams, ka tas viss ir tā... It kā tā kā formāli jādara un tā, bet nu, mēs tāpat neko te daudz nevaram izdarīt to, kas mums ir. Un tie cilvēki būtībā, ja viņi tiks laist kaut kur... Ar gara spēku. Ar gara spēku, jā, ar gara spēku varētu. Mēs taču daudz izdarījām ar gara spēku pret gara spēku. Mēs veselu revolūciju veicām. Nu labi, tie bija citi apstākļi. Nu jā, nu tad bija ideāli apstākļi gara spēkam. Tagad, es domāju, apstākļi mazliet savādāk. Es domāju, ka tā ir ļoti laba lieta, jo vienu brīdi viņi bija tiek apsīkusi. Es zinu, ka 90. Gadu vidū ja, man ļoti tūl cilvēki zemessardzē darbojās, un es tādu lielu interesi arī pajautāju, vai viņiem ļauj šaut arī no tiem ieročiem, vai tas ir tikai formas tērps un tā, jā, nē, ļauj tāds. Es domāju, ka šeit par to patriotisku kauzināšanu varētu teikt, nu, tad vēl. Tie 750 vai 850, cik tad pieņemt, jā, viņi būs saistīti vairāk un tuvāk ar ideju par to, ka Latvijas valsts, Latvijas zeme ir, jā, kur tā x stundā, kad te pieminēju, jā, tomēr tas ir tāds liels skaitlis. Bet man liekas, ka tā patriotiska audzināšana, jā, mums ir, nu, galīgi šķērsām ir sagājusi. Vismaz... Runājot tagad, saudzināju klasi, un es tajā laika posmā, ka bija tā saucamā ierindas mācība skolās. Un es domāju, ka tā bija laba lieta, ja? Jo tur jau sākās viss tas process, ja? Kā man jāmāk līdzināties, soļot ātri, sastāties. Ja? Tur bija arī dažādu ieroču ātras salikšana. Sacensības un viss. Es domāju, ka to vajadzētu kaut kā man vismaz liekas, ka to atjaunot, ja? Tāpēc, ka tur sākās šī ierindas mācība, tur bija jādzied dziesmas, tur bija jāsoļo, tur bija tas, nu, kā teikt, tie mazi pamati. Un ir valsts Eiropā, ja es nezinu, vai pasaulē, bet Eiropā, kur katram iedzīvotājiem ir, nu, jāiziet tā saucamā, nu, militāra apmācība kaut cik, lai zinātu. Kuras būtu tas valsts iestādes? Izrēlā. Nu, Izrēlā. Bet tas ir kā piemērs. Viņi arī ir maza valsts. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi ļoti mazi, viņi tādā aktīvā zonā, viņi izlēm, ka viņiem tas jādara. Es negribu teikt, ka mums arī vajadzētu katram iet tagad. Nu, nezinu, nu, piedodiet man to, ja, bet katrā gadījumā jauniešiem, ja, nu, es domāju, tas nāk tikai pa labu. Es gribētu tikai piebilst par Eiropas valstu militāro apmācību, kad galvenokārt lielākā daļa jaunieši to iziet nevis maršējot un dziesmas dziedot, bet strādājot sociālā dienestā. Un tas tiešām ir ļoti, ļoti būtiski, jo apkopt vecus cilvēkus un slimnīcā strādāt par sanitāriem bieži vien neviens negrib, un tā ir iespēja. Gan apkopšos cilvēkus, gan arī šiem jauniem cilvēkiem iemācīt nedomāt tikai par sevi, domāt arī, teiksim, par slimiem cilvēkiem, par veciem cilvēkiem, viņiem palīdzēt. Un tas bieži vien pat ir svarīgāk, jo būtībā šos cīnītāju lomas galvenokārt jau tomēr veids leģionāri.
Jā, tik tiešām. Te tāda interesanta frāze izskanēja. Sociālā joma atkal, protams, ka ir svarīga šajā brīdī it kā vairāk drošības aspekts šeit, bet interesants fakts, pieņemsim divas tādas atšķirīgas lietas. Ir mums, ja nemaldos, Lietuvā gribēja arī tā, ka katram civiliedzīvotājam arī ir jāzina pamati, nu, teiksim, valsts aizstāvēšanai. Savukārt mēs, latvieši, pateicām, labāk atstāsim profesionāli ziņā, tieši tā kā Ilāna jūs minējāt. Kā jums šķiet? Kā jums šķiet? Jūs esat varbūt vienā vai otrā pozīcijā? Nē, es esmu izgājis savā laikā, jau tajā padomu laikā, to militāro apmācību. Mums bija gan skolā mazliet, gan akadēmijā. Nekas ļauns tas nebija. Jo, nu, apguvām dažādas tur šaušanas prakses, tiešām to ieroču salikšanu un tādu lietu tīr tā praktiski. Un puikām sevišķi, meitenēm varbūt mazāk, bet zēniem tas ļoti patīk. Un tā ir tāda, nu, būtībā sirds lieta, un tad tur šautu vietu un tā. Civilā aizsardzība. Bez tam arī atmācīt. Tas jau visiem. Tur viss kopā, un toreiz vēl mēs gājām uz tām atomatvērtnēm tur Rīgā, kā tur viss ar gāzmaskām. Nu, viss tas bija interesanti. Šodien, es nezinu, kas notiek šodien. Nē, nu, šodien man liekas, neviens neko nezin, kas, kur, labi, teiksim, tagad arī it kā atomkar drauti, nu, it kā, vai Rīgā ir kāds atompaturs, nav jau. Nekas par to jau nekas nav domāts. Tāds vecās vai ne? Nē, vecajās jau ir kaut kāds šautūs, vienā ir kaut kāds tulkotāju birojs. Es gribēju kungiem jautāt, jūs minējāt, ka jums skolā, jūs tagad varētu salikt ierodas un izjaukt? Nē, nu jau tas ir pārāk gaisa šautenes varētu māku nolocīt un ielādēt, bet tas ir pagājis. Bet cik mums profesionāla armija ārkārtīgi maz skaitlis? Jā, tieši ar to arī varēja... Bija plānojis noslēgt. Šobrīd mums ir 8000 zemesargi, bet līdz 2020. Gadam plāno palielināt līdz 13 tūkstošiem. Nu, tā kā lēnā garā, tad par šo tiek domāts, finansējums pieliks klāts, dažādi papildus visi, teiksim tā, instrumenti un ieroči un apmācības ir palielināts un palielināt arī kvalitāti. Tā kā, nu, šajā ziņā viss notiek un mēs vismaz varbūt arī sabiedrība varam justies nedaudz drošāk. Vai zemesardze ir kaut kāda pārbaudījuma, fizisko dotumu, piesim, spēju skriet, lekti uzņemšanas? Jo armijā tur bija diezgan skeptiski viņi bija noskaņoti, ja, ka armijā pietrūks tieši fiziski izturīgu jauniešu. Ar to runāts, ka vidējā norma šobrīd ir tāda, labi, ka neviens īsti netiek līdz. Nē, tas ir patīkam vienkārši, jā. Tu noteikti būs jānoskadrē vai zemesardzē. Man liekas, ka nē. Man liekas, ka viņas uzņem visus tos, kas vēlās. Bet to mēs noteikti varam pēc tam pārbaudīt. Iesim uz priekšu. Ņemsim šo tēmu. Es domāju, ka viņa jebkurā gadījumā būs, ja līdz 20. Gadam vēl ir plānā 5000. Tas īstenībā nemaz nav tik daudz. 5000 klāt vēl 5 gados. Nu, nav pārāk, 750 bija vienā gadā, nu tad visticamāk arī līdz 20. Gadam mēs paspēsim. Mēs iepriekš runājām arī, pirmā tēma mums bija par alkoholismu, par to, ka cilvēkiem ir bezdarbs, par to, ka cilvēki brauc projām vai jūtas bezizējā. Lūk, un te viena tāda interesants viedoklis, ko Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kameras valdes priekšsēdētājs Jānis Enziņš minēja, ka nu, mums nevajadzētu likt prioritāti tieši uz bēgļu uzņemšanu un integrēšanu, bet vajadzētu vairāk tomēr domāt par mums pašiem, par to, ka mums katru mēnesi apmēram 60 cilvēki aizbrauc projām, kas nozīmē, ka viņi arī dzemdē un veido demogrāfiju citā valstī. Un tā, kur viņus atbalsta, kur par viņu nodokļiem sniedz arī pakalpojumu, uz tādām valstīm cilvēki brauc. Pilnīgi loģiski. Nu, jā, nu lūk, un viņš šo te visu pieliek klāt bēgļiem. Kāpēc mēs tagad ņemsim 250 bēgļus, atbalstīsim viņus? Varbūt mums vajadzētu 250 savējos no kaut kurienes atvest un arī palīdzēt integrēties. Es domāju, ka mēs saņemam kaut kādu naudu par tiem bēgļiem, līdz ar to tur arī tā ir, ka viņi... Nu, viņi saņem no eiro. Tas ir savu veidu biznesu. Tas ir arī, nu, tie nabaga bēgļi jau tie, kas pie mums, tie ir 250, tas tāpat ir nabaga, niecīgs skaitlis, bet viņi tagad, cik jau pa viņiem runā, viņi jau kļūst pa tādiem, nu, pa tādām zvaigznēm. Un es nezinu, man jau tāda doma, ka mūsu prioritāte tomēr būtu Ukrainas bēgļi, jo mēs,
tomēr Maidanā tur braucām, aģitējām un kaut kur par kaut ko mēs esam atbildīgi. Un par šiem bēgļiem, ko pie mums sūtīs, par tiem ir vairāk atbildīgi, teiksim, Amerika, Francija, tie, kas ir to bēgļu jautājumu tur sāsinājuši tajās valstīs. Tā kā, nu, tāds ir manas domas. Es biju kā reiz tieši vakardien Muciniekos, kur uzņem bēgļus arī šobrīd jau ilgāku laiku tur bēgļi tiek uzņemt gan no Gruzijas, gan no Vietnams, no visurienes, viņi nonāk līdz turienē. Un es tieši prasīju arī par šiem te Ukrainas bēgļiem. Viņi minēja, ka ļoti daudz patiesībā no Ukrainas paliek pie radiniekiem, pie draugiem, pie ģimenēm, ka viņi tik un tā līdz Latvijai īstenībā nonāk. Un kad tas Ukraiņu jautājums, par kuru arī diezgan daudz runāju, nevarēja saprast, kāpēc tad mēs viņus neuzņemam, patiesībā acīm redzot, nav tik sāsnās, bet to arī noteikti vajag noskaidrot. Kā jums šķiet, runājot par to, vai bēgļu jautājumam ir piešķirt pārāk lielu nozīmi, un mēs varbūt savējos esam nedaudz aizmirsuši? Runājot par bēgļiem, man vismaz rodās vairāk jautājumu. Ja? Tad... Vai tie ir politiskie bēgļi, respektīvi, ja viņiem ir draudz no tā, ka ar viņiem izreikināsies, vai te, protams, karš, tas ir viss saprotams. Kas Vietnamai notiek? Kāpēc mēs nepārtraukti saskaramies ar to, ka masveidīgi plūst vietnamieši pāri Krievijas, Latvijas robežai? Un tad ir jautājums, ko tad Krieva puse? Ja? Nu, tad, vai tiešām nevar viņas... aizgādāt atpakaļ pāri demarkācijas tajai joslai, ja, un teikt, lūdzu, saņemiet, jūs izlaidāt caur šos 11, jo es atceros savā laikā, lai pāriet robežu, tad bija liels troksnes. Tur vispār līdz robežai pat nelēja tūmā, ja, jau uztraucās jau kilometriem ātrāk. Tā kā man ir jautājums savien, kā var grupveidā daudz grupas, ja, un es nepadau klas, kad viņi tur noķeras uņiem, ane, un bet te vairāk, teiksim, ja mēs fokusējamies uz šo integrēšanu, kā jums šķiet, bēgļiem no Ziemeļāfrikas izdosies integrēties vai ne? Par ko jūs diskutējat? Jūs droši? Mēs diskutējam, kad noteikti tie 250, viņiem jau negribēsies te palikt. Viņi taču negribēs uzteikt tālāk. Viņi uzteikt uz kaut kādām valstīm, jā, kas ir vairāk attīstīts. Jo 40-50 gadus jau šī kustība pastāv Eiropa, saņem bēgļu simtiem tūkstošu bēgļu, un viņiem ir citi pabalsti, cita uzmundība pret viņiem, cita attieksme cilvēciskā. Mēs jau te par to visu te tā kā mežoņi diskutējam. Līdz ar to, nu, kurš cilvēks gribētu būt valstī, kurā viņu negrib, kurā viņu uzskata par nezinu ko. Un kur īsti viņam nav darba? Ne darba, ne viņam ir ko, baziņš, nekā nav. Mums viņa jāuztur būs, jā. Es personīgi lasīju saziņas līdzekļos Francijā. Jā. Viņš ir atkūņojies līdz Francijai, viņam ir ģimenē 9 bērni, kuri saņem katrs bērns pabalstu. Viņi nestrādā, viņi pat nemeklē darbu. Viņi no tiem pabalstiem mierīgi dzīvo, viņiem pieticīgākas prasības, viņam nevajag džakuzī un vēl tur pārējo. Viņam ir daudz labāk nekā savā etniskajā dzimtenē. Ja? Tā kā šeit ir vairāk jādomā par to, kāpēc no tās dzimtenes plūst tik daudz cilvēku. Un tad ir vēl jautājums, kāpēc Latvijā kādreiz, nu, ja mēs apsamies 50-70 gadus atpakaļ, ja? Lauki bija tie, kas deva mūs, nu, to iedzīvotājus. Lauki deva, ja? 7, 11, 9 bērni, ja? Tas bija normāli, 5, 6. Tagad ir, jā, lauki faktiski ir... Lauki ir Īrijā. Lauki ir, bet ģimenes... Lauki ir Īrijā. Jā, Īrijā tur, jā. Es biju vienā ģimenē Īrijā, jā, 3 bērni piedzimuši, viņiem visi nodrošināts, māte nestrādā, vīrs uztur ģimeni, Īrija māja. Tā kā es domāju, šie sociālai apstākļi, jā, netiks Latvijā uzlabot, jā, tam mēs nebūsim pievilcīgi, mēs būsim tranzīt valsts. Sanāk, arī tie 250 noteikti pēc kāda laika aizstīsies vienkārši projām. Viņiem vajag dabūt to Schengens vīzi, ka viņš var braukt un visi kārtībā. Tad varētu teikt, ka mēs neesam simpātiski ne pašiem bēgļiem, kuri īstenībā varbūt... Protams, ka neesam. Protams, ka neesam. To sociālo pabalstu. Nu, piedodiet, jā, mums ir diezgan zems. Pa to naudu nevar normāli uzturēt to bērnu. Nu, nerunāsim pa visu ģimeni. Viņiem jādabūt darbs. Un jautājums tagad viens, mēs nodrošināsim tos 250 cilvēkus ar darbu.
Jā, viņi nezina ne valodu, ne absolūti, ja viņš ienācis. Šajā rakstā tieši kā reiz minēts, ka privātais bizness jau tagad nespēja pabarost valstī un pašvaldībā strādājošies, un ka viņam šķiet, ka diemžēl, bet bez nopietnām apmācībām neizdosies tomēr bēgļiem palīdzēt privātiem biznesam vai biznesam jā, bēgļiem, respektīvi viņiem nebūs. Nu, bet viņi jau nemaz arī necentīsies, jo te tās, tā alga ir tik maza, ka viņš ar to neko nevar iesākt. Ko tad viņš te darīs? Viņš centīsies pēc iespējas ātrāk tikt projām. To viņš darīs. Nu, par to viss var būt pilnīgi droši nomierināties un nesatraukties, ka tu briesmīgi te bet man, kaut kas notiks. Eiropa nevar apturēt to migrantu saucamā biznesu. Nu, viņi pat par sevi būs, jā. Bet man viena tāda pozitīva doma. Nu, varbūt no tiem bēgļiem mums rodās, no Āfrikas bēgļiem mums rodās kāds jauns Obama. Pareizi, jā. Jā. To vajag pārdomāt šo jautājumu un mainīt attieksmi. Kā jums šķiet latviešu sabiedrība vai vairākums būtu gatavi vai ar mieru latviešu? Ja, nu, viņi nav gatavi, bet mēs ar Juri Dimitaru esam gatavi. Nu jā, tik tiešām interesanti šajā brīdī līdz galam, tā kā mēs te šo tēmu tā kā uz vienu pusi velkam, uz otru pusi velkam, nevar īsti saprast. Tad tas, ko es izvilku. Mēs tādiem zem cilvēku. Jā. Varbūt tur ir Einšteins starp viņiem, varbūt tur ir Obamas starp viņiem. Nu tā es domāju. Aha, tad interesants jā, varbūt jā, bet, kāpēc mēs uz viņiem skatāmies kā uz kaut ko tādu? Bet, lai nodrošinātu viņam mācības tajā līmenī, jā, vajadzīgi atkal nauta. Mūsu valstī tie 250 ir, piedaldiet man, jā, vide alga ir drusku lielāka jābūt, lai viņš varētu normāli šeit adaptēties. Nu, jā, jautājums jau par ko, kāpēc cilvēki uztraucās, ka viņi nāk no citas kultūras, citas vides, viņi ir pieraduši pie lielas agresijas, viņi ir pieraduši pie citādākiem apstākļiem. Ir daļa, kas baidās, ka nāks ar noziedzību, ar terorismu iekšā. 90% no viņiem vīrieši. Arī liekas, kāpēc tas tā? Un tas tik daudz jautājumu rada tādu neskaidrību. Nu, bet pie mūsu tās kūtrās nācijas varbūt mums būs vismaz 250 protestētāji. Oh. Būs 250 cilvēki, kas beidzot par kaut ko cīnīsies. Kas pat cīnīsies par kaut ko. Par cilvēku tiesībām, lai brauc brālē no masīs. Visi aktīvie ir aizbraukti. Labi, iesim uz priekšu. Arī šī tēma visticamāk mums ilgi vēl tomēr būs līdz nākamajai ziemai, kā ministrs Kozlovskis minēja, tad visticamāk ne rudenī, bet ziemā viņus varētu tā pa porcijām sākt uzņemt. Tajā brīdī, kad būs izgatavots darbu grupu, būs izgatavojis šo te integrēšanās plānu, cik tā zināms, tad noteikti sakosim līdz, es domāju, līdz pat Ziemassvētkiem jau paspēsim visādus, teiksim tā, iespējamos variants aprunāt. Mums pēdējā tēma tāda, nu, eksperimentāls, sociālais eksperiments, proti apdrošināšanu izmēģināja šādu variantu dienas laikā uztaisīt tādu kā etīdi, kurā zaglis mēģina uzkāpt uz otro stāvu un no otrā stāva mest lejā datoru un kāda būs reakcija cilvēkiem. No 17 cilvēkiem, ja nemaldos, tikai 3 bija tādi, kas nedaudz iejaucās, pārējie paskatījās un ar to arī pietika. Tebies runājam diezgan daudz par sabiedrību vispār, kāda mums ir. Vai mēs esam visiem ir problēmas ar alkoholu, vai tagad viss ir patriotiski un iet uz zemesardz. Un šajā gadījumā vai viss ir vienaldzīgi vai bailīgi, kā jums šķiet? Mums ir 4 minūtes, tāpēc šo tēmu mēs tā īsi varbūt. Ko jūs darīt, ja jūs iet pie ielu ieraudzīt tagad no otrā stāv puikas melnā kostīmā un met datoru lejā? Jūs paši ietu klāt, zvanītu policijai? Met, kā tas ir met lejā? Ja viņš palīdzētu, nu, lai es saņemu to datoru. Vienkārši viņš, vai jūs nevariet palīdzēt, viņš tā prasa, ja? Vai kas tur notiek? Viņš kas met, notiek? Viņš tu jau nesaprast, ko viņš met, man būtu žēl to datoru. Tas tā pirmā reakcija, nu kā tā tu jau nezinu, kas pa cilvēki, vienkārši jā. Kāds no kaut kurienes kaut ko met, nevar jau zināt, kāpēc viņš met. Nu jā, bet ja teiksim, izskatās aizdomīga situācija, jo tur tieši rakstīts, ka pēc vispār pētījuma tā, ka dienas laikā bieži vien zināt darīts un ko tu jauksies iekšā smieklīgi palīdz. Nu katrā ziņā katrs mēģināt nofotografēt un ielikt vai no YouTube vai Twitterā un tā būtu pirmā reakcija. Nu es arī noteikti mēģināt nofotografēt. Nu tad pēc tam jau man varbūt ka pielektu, kad tur kaut kas noticis, nu tad es zvanītu varbūt, ja. Tad interesanti iezīme, vai ne, ka dienas laikā vēl jo gaišāks laiks, jo viskar
Jo cilvēkiem šķiet, ka tas, nu, tā teiksim, apgriezt tā psiholoģija, liekas, nu, dienas laikā taču neviens šitika acīm redzam to nedarīt. Un tieši šādā veidā, jo no 17 cilvēkiem tikai 3, kaut ko nedaudz. Nu jā, nē, nu man liekas, ka visvienkāršākais ir, taču telefonu ir un ātri piezvan 112 un izsauc policiju, un ka šeit ir kaut kas aizdomīgs. Tas būtu pirmais, kas ātri jādara, ots ir, ja, kas atur cilvēks. Tu jau nezināji, ko tev būs jāsastopās, jo ne jau viens tur to zog. Ja? Tas nozīmē, ka ir tie, kas skatās, piesedz, un tā ir grupa jau. Ja? Un man liekas, trešais mans tāds viedoklis ir, ja tie, kas ir kaut vienreiz saskārušies, ja? Kad ir nonākusi lieta līdz tiesai, ja? Tad otrreiz viņš vienalga, ko tur darīs, viņš vienkārši pagriezīs muguru un ātries projām. Jo mums tā būtu, kad tu esi liecinieks, ja? Vispirms tur tik milzīgu laiku patērēt, arī nemitīgie protokoli, viss, kas ir jāpierāda, visi jāpieraks, un tas atbaida cilvēks, ja, jo viņiem laiks ir ārkārtīgi dārgs. Un viņš vienkārši negrib iesaistīties. Viņiem ir ērtāk paziņot un ātri pazust un caur, varbūt tas nospēlē to. Mums pēdējā minūte palikus Ilona vēl tūīsi. Ko beigās? Tiešām tā ir varbūt vienaldzība, bet dēļ tā, ka viņš saprot to, cik sarežģīt, pēc tam man ilgi aizņems laiku piekritīs. Es domāju, ka cilvēki ir gļēvi un vienaldzīgi. Galvenokārt. Bet ne visi, nu, daudz, apijās. Ļoti daudz. Jā, esam ļoti daudz. Jā, baidās uzņemties inicitīvu, bet arī dzīvē. Jā. Nu, mēs esam šodien nonākuši pie vairākiem secinājumiem. Vairāk vajadzētu motivēt, vairāk vajadzētu no iekšu, vajadzētu mazāk baidīties, vajadzētu vairāk tam nebūt tik kūtriem, nebūt tik vienaldzīgiem. Nu, ļoti daudz lietas, kam būtu vairāk, vai ne, piekritīsiet. Mums pēdējā pusminūtīte palikuši. Paldies, ka atnācāt ciemos, paldies. Tēmas ļoti daudz, ļoti interesants. Es domāju, vēl turpmāk arī par viņām tiks runāts un noteikti iesaistieties arī jūs un noteikti izskiet savu viedokli, jo patiesībā šīs lietas var apskatīt no ļoti daudz un dažādiem aspektiem. Bet tas arī pagaidām viss rītdien jau 5:00 preses klubs atkal būs jūsu ekrānos. Atā, vislabāk!